Festivāla jubileja dažādu Latvijas vietu gadskārtu godu vasarā, kur bijis ārkārtīgi daudz, ir pienācis laiks galvaspilsētai. Un šī būs nedēļa, kurā pakāpeniski apgrieziens uzņēma Rīgas svētki, nedēļas nogalē kulminējot pilsētas, ja pareizi saskaitīju, 822 gadus svinībās. Ko un kur šonadēļ sastapsim, ko gaidīt tikai brīvdienās un ko nepalaist garām vēl līdz tam. Pie mums studijā šorīt Rīgas dzimšanas dienas organizators Mārtiņš Mielavs un Rīgas vasaras pasākuma producente Līna Birzaka Priekule. Labrīt. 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 Mums būs arī pēc tam kāds priekšnesums, bet tas pagaidām malcā noslēpumā tīts. Provokatīvs jautājums iesākumā. Rīga ir gatava? Jā. Svētkiem, jā. Tātad Dievs, tad labi, vēl negrimsim. Es jau tīri pagadrīt. Vai tiešām tā? Ne, bet tiešām svinību vēriens varbūt tiešām ir drusku atslābis pa Covid gadiem nedaudz. Vai kā tomēr arī tas krampis ir saglabājies uz tādu plašu? Jo tas nu, vasaras pasākumu kopums, kas izretinās gan geogrāfiski, gan kalendārā, tas diezgan tomēr pagājušā gadā daudz paņēma no tādas centralizētas svinēšanas. Es gribētu oponēt, ka patiesībā Rīga svin vēl labāk, vienkārši cita koncepcija, cits piegājiens. Un mēs tiešām savu skatu arī visas Rīgas vasaras garumā vēršam uz apkaimēm un uzsveram katras apkaimes tādu īpašo kultūru vēsturisko nozīmi, arī to akcentējam katros svētkos, bet arī svinam Rīgas dzimšanas dienu. Un Rīgas dzimšanas diena, nu es teiktu, ka šogad tiks svināta diezgan vērienīgi divu dienu garumā, 18. un 19. augustā. Varbūt varat ieskicēt, kas būs šonadēļ vēl koncentrētas kādas svinības, varbūt tieši arī par apkaimēm nedaudz runājot. Pirms mēs pāriem pie Mārtiņa un pie kulminātu, lai iesildītu pamazām. Dramaturģiski iesildu priekšu, ja? Kas būs līdz tajā piekdienai? Tātad konceptuāli šonadēļ, kā tad mums izskatās? Mēs sāksim 18. augustā Lucausalā Rīgas dzimšanas dienas ieskaņu, kur mēs arī varēsim redzēt divus dronu šovus. Un tad mēs virzīsimies uz 19. augustu, kur būs ne tikai svinības visā Vecrīgā, par kurām izstāstīs Mārtiņš, bet mums 19. augustā ir arī Torņakalna apkaimes svētki Pārdaugavā, kā arī mums ir Nordeķu parkā plaša izvērsta programma visas dienas garumā, kur norisināsies, nu varētu teikt, tāds arī Nordeķu iedzīvotāju kongress, kur varēs sanākt kopā, runāt par apkaimes problēmām, ko vajadzētu uzlabot un kas jau varbūt ir izdarīts. Bet nu, tomēr tad nedēļas nogalē tas, to viss tas kopums arī pa apkaimēm, jā? Jā, vēl mums ir arī laikmetīgo pasākumu programma, un to jūs varat iepazīt, apskatot mājaslapu vasara.rīga.lv, jo nu jau pat es teiktu, ka pasākumi norit gandrīz katru dienu. Mārtiņ, nebūs viss krējums nosmeltis jau pirms tam, kad tomēr ir citos mēnešos bijuši dažādi pasākumi, un tagad šonadēļ, tad nu, būs kas nāk uz Rīgas dzimšanas dienu? Es domāju, ka būs, jā, protams. Nu, kā, nu, Rīgas dzimšanas diena arī, es domāju, tāds punkts uz zīvi visiem šiem notikušajiem svētkiem svinībām viskur apkārt Rīgai. Un arī tām piemanētā plešanās uz apkaimēm, viņi arī, piemēram, mēs, tā kā viņi arī plešās tie svētki, arī tuvāk cilvēkiem iet, un mēs vairāk esam domājuši par to, kā cilvēki viņus piedalās, kā viņi var ne tikai kaut ko skatīties, bet arī baudīt tādā un arī kaut ko izdarot. Un, kā viņi var aizbraukt un apstāties arī kaut ko? Jā, un mēs sakot, jā, un arī to programmu mēs veidojam arī tādu, mēs darām to pa visiem Vecrīgas laukumiem. Vietas laukums būs veltīts drosmē, viens laukums priekam. Tad Doma laukumā būs lielā skatuva, kur būs noslēguma gala koncerta programma, Prieku un drosmes dziesmām, cirka izrādes, bērnu programma Doma baznīcas dārzā, sarunas par drosmi, drosmes profesiju parāde būs, kas ir vispār, liekas, es pats neatceros, kaut kas tāds būtu noticis, bet jā, tur ies gan skursteņslauģi, gan ugunsdzēsēji, gan policisti, gan mediķi. Un, nu jā, mēs kaut kā jā, cenšamies uzsvērt to darbošanos līdz būšanu un svētku svinēšanu, jā, kā tādu piedzīvojam, ne tikai kā kaut ko, ko tu vienkārši vēro un skaties. Bet nu, pasākumu programma diezgan blīva, kā ir, tad vajag plānot tā pa stundām, lai visu apmeklētu. Kā jūs iesakāt cilvēkiem labāk plānot, ko redzēt un neplēt garām? Sākotnēji atmest domu, mēģināt visu apmeklēt un nu, izvēlēties, jo droši vien, ka neizspies. Jā, viss nepaspējas pilnīgi noteikti, jā. Un skatīties, kas tuvāk sirdī tā programma, kā jau Līna minēja, vasara.rīga.lv, arī tāpat Facebook, Instagram, visi iespējamie kanāli. Jā, un es domāju, arī, nu, arī var izturības plānošanas vienkārši iet un skatīties un kaut kur nokļūs. Nu jā, Vecrīgā būs visur programmas, varēs pastīties, ko vēl var paspēt, un tas tomēr ir diezgan aptverams laukums, nevis veselu pilsētu. Jo
Jo, kas ir būtiski arī konceptuāli šīs te vietas iedalās. Nu, teiksim, ja jūs esat džeza un klasiskās mūzikas interesants, tad attiecīgi tam būs veltīta arī skatuve. Vai varbūt, ja interesē arī nu, tādā aktīvisma, sociālā līdzdalība, tad tur drosmes laukums ar drosmes sarunām un starptautisko kopienu iesaisti. Tā kā tā programma arī ir savā starpā ļoti tematiski sadalīta. No, cimredzot, tiešām vasara.riga.lv. Visu, gan ar vizuāļiem, ja, gan ar tekstuāļiem visu izskatīt un Jā. Izvēlēties iespēju. Paldies par sarunu šajā rītā, bet mums noteikti jāpasaka, ka mums ir arī kāds muzikāls priekšnosums no Ilzes Ozoliņas un Ingas Šļubovskas puses sarūpēts. Un šobrīd mēs dāmām arī dosim iespēju no dāmas un kino programmas acīm redzot kādu no šīm dziesmām, kas skanēs Rīgas dzimšanas dienā, šobrīd rīt panorāmas skatītājiem arī dāvāt. Man zelta lapas krūtīs rudens vēnes Pa būvāriem man garām autostrāmes līd Un Rīga tūkstošu godīs visapkārt spīd Ai būvāri zelt kūpoši jūs sirdī dārgi man Tur bērnība un jaunība ik soli pretim skan Tur kafejnīts un paguns raksti tums aziet Ar draugiem labi tajās patirzīt mazliet Par dienas kaitām klusis priest Līks mots kumt un ciest, gan klausīties, kā dziesma skan, ai būvāri jūs sirdī dārgi man. Kad bastī kalnā stāvu es un raugos plus, kā garām ļaudis iet un tumsā koki dus. Es sadzirdu, kā sēni gadu simti drup, un redzu būvārus, kas rudens miglā kūp. Šie jūs sirdī dārgi man Tur bērnība un jaunība Ik soli pretim skan Tur kafejnīts uguns raksti tums aziet Ar draugiem labi tajās patirzīt mazliet Par dienas gaitām klusi spriest Gan līks mots kumt un ciest Man klausīties, kā dziesma skan Ai būvāri jūs sirdī Aplausi! Paldies, paldies, dāmas un kino! Šeit Inga Šļubovska un Ilze Ozoliņa Rīgas svētkos. Tas viss skanēs noteikti vēl kupli un arī daudzveidīgi apaugot ar dažādiem papildinājumiem. Un, kā jau dzirdējāt, vasara, Rīga, LV, liela, jo liela dzimšanas dienas programma.